Daugavpils ir ārkārtīgi būtiska Latvijas drošībai un tās sargāšanai svarīga ir sadarbība starp pašvaldību, tās iedzīvotājiem un valsti atzīst prezidents. Man šobrīd pats svarīgākais, kā valsts prezidentam, ir, lai būtu ļoti skaidra izpratne, ka Daugavpils, Latgale ir absolūta daļa no Latvijas, ka mēs visi darbojamies saskaņā ar vairākiem principiem. Pēc viesošanās vairākās skolās, kā arī kultūras un medicīnas iestādēs, prezidents kā viena no risinājumiem saredz latviešu valodas biežāku lietošanu publiskās iestādēs. Biežāk aicināt gan šeit braukt dažādus ministrus, skatīties uz konkrētām problēmām, tas ir tas, ko es darīšu, tostarp arī kādā veidā, nu, teiksim, vairāk popularizēt, kādā vairāk iestāties par to, lai sabiedriskajā sfērā valsts valoda skanētu, tas ir fakts. Tieši sabiedrības sašķeltība, kā arī drošība un izglītības temati, par ko tika spriests tiekoties ar iedzīvotājiem un darbiniekiem un uzņēmējiem. Savukārt Daugavpils mēram Elksniņam šķiet, ka pārāk daudz Daugavpilī norāda uz to, kas būtu jādara tādajādi viņaprāt šķeļot vēl vairāk, bet reālās Latgales problēmas tiek risinātas pārāk lēni. Tāda pieeja pret Latgali, pret no savu veidu lauciskumu ir bijusi vienmēr, un to nav jāļauj attīstīt ar birkām, ar spriedulējumiem, ar aicinājumiem izreikināties ar cilvēkiem, kuri domā savādāk tikai tādēļ, ka viņi viņiem nepatīk. Iedzīvotāju daļa arī uzskata, ka pilsētā ir jūtama sašķeltība, arī atsvešināšanās no Latvijas kopības. Mēs aicinām ministrijas un valsts prezidentu šeit, tad mēs aicinām arī kaut kādu laiku pavadīt Daugavpilī un Latgalē, lai iepazītos ar vietējiem cilvēkiem, vietējiem izaicinājumiem, problēmām un kopā atrastu risinājumus. Ja mēs skatāmies vispār Latvijas līmeni un Latvijas situāciju, tad tikai 7% no visām nevalstiskām organizācijām ir no Latgales. Es apsolu, ka es ieradīšos kā civilais. Pārbaudīt. Šī Edgaram Rinkēvičam bija pirmā vizīte Daugavpilī esot valsts prezidenta amatā. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.